Sveiks, Gint! Sveiks! Esam mēs kur un ko šodien daram? Šodien esam pie ūdens un apskatīsimies bišķiņ pa laivu tēmu kaut ko. Šis ir Almacraft viss vienkāršākais modelis. Šeit jau viņš ir aprīkots mūsu e-boat servisā, bet tā laiva jauna sākotnē ir absolūti bez nekādas elektronikas. Vienkārši labas formas, alumīnija laiva. Mantu novietni ziņā te ir tikai divās abās pusēs pa kastei, kur ielikt. Pārējais šīs vietas tas pildījums ar putām, lai tā laiva nenogrimtu, jo viņa pielai. Motors ir 20 zirgspēki, arī maksimālais ieteicamais ir 20 zirgspēki. 20 zirgspēkiem tā laiva iet 38-39 km stundā. Tāpat esam salikuši Fasten universālās ligzdas, kur arī varam likt dažādākos aksesuārus. Tāpat šobrīd ieliek tā kā kātu turētāji, ja gribas pavelcēt. Lukturīts, ja gribas tumsā copēt un var apgaismojumu laivā dabūt. Tāpat tās ir. Šeit mēs varam ielikt topoguni. Laiva spurngals ir diezgan pamatīgi pārtaisīts, jo oriģināli šis Almacrafts ir pilnīgi tukšs. Šeit nekā nav. Šo visu mēs esam iebūvējuši. Tātad iekšā ir divi akumulātori, kur pa lielam tik klāt īsti nevajag. Viņi ir labi nofiksēti. Lādēšana notiek caur šo ligzdu. Labā pusē masas slēdzes, kas atslēdz elektrību šai visai uzpuriktei. Šeit ir ehaloti, kas ir savienota ar sonāru, kas ir iebūvēts motorgaidu motorā. Tāpat uz virsmas šeit ir arī Fasten atslēga, kur var gan lukturīt ielikt vai da jebko. Tad ir gaismiņas, lai pa nakti varētu braukt. Šī gadījumā šeit ir uzlikts ūdens izturīgais finieris, jo šeit tā kasta ir milzīga, jo ir akumulātori iekšā. Bet ja tikai ir motors jāatliek, tad parasti mēs taisām no nervosējušā tērauda. Tas spurnigals. Mums servisā nonāk daudz dažādas laivas un ieteikti tomēr, ja tiek taisīta elektroinstalācija laivā, to tomēr vērsties pie profesionāļiem, jo visādi brīnumi ir redzēti. Kā šī laiva arī var redzēt, viens, kas ir jāmēģina laivā, ir akurāti salikt tie paši visi vadi, noslēpt visu un arī pareizi savienot to visu un drošības ziņā. Un pareizi drošinātājs ielikt un tā tālāk. Jo šī laivā elektroinstalācijas vispār nekādas nav, jo tas ir visvienkāršākā laiva, kāda var būt. Tad ir akumulātors iebūvēts tur, šeit viņam ir arī lādēšanas ligzde. Tikpat labi var arī iebūvēt lādētāju tā, ka laivā stāv, šī gadījumā tas nav. Te ir vienkārši ligzda, tad tur ir masas slēdzes, tad aiziet visi vadi tālāk. Mēģināt smuki noslēpt, cik no tas ir iespējams. Tad šeit ir bilžu sūkņu slēdzes, te ir tāpat tās USB lādēšana. Šeit ir izvads ehalotam. Vēl viena lieta, ko iesakam un liekam mēs klientiem. Šeit var redzēt, kā ir uzstādīts ehalotu devējs. Šī plāksne melnā, viņa nav oriģināla laivai. Tas ir tas, ko mēs liekam virsū. Un kāda doma tajā plāksnē ir? Elektronika mainās katru otro, trešo gadu, ir kaut kas jauns, gribas kaut ko labāk un tā tālāk. Tad jums nav mainot devējus, jābojā laiva. Jūs pie šīs plāksnes varat daudz reizes skrūvēt klāt, nost. Tāpat tās pielikt vēl vienu ehalotu, vēl vienu devēju brīvu var izdarīt. Tādā ziņā tas ir ļoti ērti. Tagad apskatīsim Almacraft Escape 165. Tāpat kā visi pārējie Almacraft arī, ar dziļo vēju viņš ir. Brauksim ūdenī, pastāstīsimies, kā viņš brauc, un tad pastāstīšu pa pārējiem. Šeit jau ir, kā es saku, salīdzinot ar iepriekšējo modeli, tā jau ir tā kā nākamais līmenis. Šeit pat grīdā mantu glabātavus ir. Vēl viens. Vietas nekad nav pa daudz, kur salikt visādas sīkumus. Tad kātiem šeit ir tāds salīdzinoši vienkārši kaste, kas labi arī, ka te tāpatās ir tas paklājas iekšā, ka nekas tur nedauzīsies un nekas nesaplīsīs.
Bet arī īstenībā šī laivā nav beigās stresa, kad vispār kaut kas daudzītos un kaut kas slēkāt dēļ formas. Viņa ir ļoti patīkama pa vilni iet. Nekāda sitiena nav. Tā te ir blakus, te ir tāds pats arī. Neliela kaste var aipilotu pedāli, ielikt lādētājs, var ielikt visko. Un šeit bāka akumulators. Šos beņķes var pārvietot uz citām vietām. Laivā ir vairākas ligzdas. Uzliksim viņu tagad priekšā. Capējot būs baigi ērti. Tā šeit ir airētājs, kur likt zivis. Kas auto tiek piepildīts, kad tam ir tiek ieslēgts cikliskais režīms un viņš ik pa laikam maina ūdeni. Un visu dienu zivis jutīsies labi un vakarā var izlemt, kuras ņems mājā, kuras laidīs vaļā. Šeit ir arī vieta diviem akumulatoriem elektromotoram. Un kas ir ērti šī laivā, tā ir pat tā augstā grīda un priekš makšķerēšanas ērti pārvietoties. Pietiekam stabilu laivu ir un pietiekam daudz vietas. Laiva ir galīgi jauna. Šobrīd ātruma testus nevajadzētu veikt, jo motors ir jāiebrauc 10 stundas. Bet nu, gaitas īpašības tāpatās mēs varam pārbaudīt un saprast. Kas jau gan ir gana pārbaudīts visādos apstākļos. Ko lielam jebkurš Alumacraft modelis, jebkuros laika apstākļos, jebkurā vilnī var braukt diezgan komfortabli. Un, protams, ja lielāku laivu, jo tas paliek vēl labāk. Motors stāv 50 zirgspēki. Un ar 50 zirgspēki laivai maksimālais ātrums aptuveni 55 km stundā. Un arī ar tiem pašiem šo laivu arī var kā, protams, viņi domāt makšķerēšanai, bet tikpat labi viņi var izmantot arī kā atpūtai uz ūdens. Arī ar tiem pašiem 50 zirgiem var sākt vilkt arī kādu slēpotāju aizmugurē. Esam tas šobrīd pie Alumacraft kompetītors 165. Modeļa kompetītors sporta. Laiva ar pilnu konsoli, tas ir nozīmē, ka ir pilnībā priekšā stikls. Tas ir liels pluss tam, ka stikls ir mūsu apstākļos rudenī. Kad tu brauc sliktos laika apstākļos, tad ir tev tā kā tomēr ir neliela aizsardzība. Šeit atšķirība no iepriekšējiem modeļiem ir, kad atsevišķa vieta kātiem. Tāpat šitā laiva ir aprīkot ar zivju aerātoru. Tas šai laivai ir aizmugurē. Priekšpusē ir 4 kāti un arī šeit var 4 kātas vēl ielikt. Kas arī ir ļoti ērti copējot, pārvietojoties. Ja iepriekšējos gadus bija tā, kad laivas bija jāpasūta un varēja tikai dabūt nākamgad, tad šobrīd ir laivas uz vietas, laipni gaidīti, izbrauksim, parādīšu visu, izstāstīšu, gaidam ciemos.